Veselības ministrija ir atradusi 2016. Gada budžetā iespēju kompensēt zāles pacientiem slimiem ar C hepatītu 100% apmērā. Uz šīs slimības un HIV un AIDS ārstēšanu nākamajā gadā paredzēta vairāk nekā 4 miljoni eiro, un lielākā daļa no šiem līdzekļiem ir paredzēta pacientiem ar hepatītu. Kopējā summa ar papildus pieejamo finansējumu, lai ārstētu šo briesmīgo slimību, sasniegs 6,5 miljonus eiro. Bet pirms pāris mēnešiem bija runa par medikamentu kompensāciju pacientiem ar C hepatītu 90% apmērā. Pašlaik valsts apmaksā 75%. Saslimšana ar C hepatītu Latvijā pakāpeniski pieaug. 2013. Gadā tika reģistrēti 1221 gadījums, 2014. Gadā 1706, bet šī gada pirmajos deviņos mēnešos ir 1347 gadījumi.